Jēzus, viņš prasīja Jēzum, kungs. Iedomājieties, kāds kādas šaubas vēl, viņš pat nezina īsti, ka tas ir kungs. Un es šo daži ne znal, šo ir tas gospods. Viņš redzēja, kā spoku noteikti. Un vidēl, kā prizraka. Un viņš teica, kungs, ja tu tas esi, un skazal, gospod, jestli liec man nākt. Jēzus saka, nāc. Jēzus skazal, idī. Un kur vēl tik neprātīgi cilvēku? Kurš jūras vidū? И где ещё такого безумца найдёшь, который Капар лайвс малай, который посреди моря выходит из лодки. Он нет пуден. Идёт по воде. Говорит Балтийс юра искап но прами, он нет пуден. Ты мог бы с парома выйти на Балтийском море. Тут тешам дросм вай. Это надо храбрость. Тут тешам вай парлицим сырди. Там надо уверенность сердца. Амен. Амен. Вот мы что день это спац спекс лает по шо уден. У нас есть та же сила, чтобы идти по этой воде. Я не знаю, когда вот кунгс якардин. Я не говорю, что тебе надо искать Господа. Он ищет прийном вил тас ядер, лай тебе будет слава. И делать разные чудеса, чтобы тебе была слава. Bet tiešām, lai viņam būtu slava. Но чтобы ему была Dievs слава. Dievs ir sagatavojis darbus, kuros mums dzīvot. Бог приготовил дела, в которых нам жить. Он сготовил мус, лай мы būtu sagatavot šiem labajiem darbiem. Чтобы и готовит нас, чтобы мы были приготовлены для этих добрых дел. Un viena no sagatavošanās procesiem ir. Один из процессов приготовления. Lai tu saprastu, lai tu un es mēs saprastu. Чтобы я и ты мы поняли. Kas mēs jau esam Kristu. Кем мы являемся в Иисусе Христе. Tur nav vajadzīgs tavs miesas spēks. Там не нужна твоя плотская сила. Nav vajadzīgs kauza ar zināšanām. Не надо кучу знаний. Tev vienkārši vajag ticību, uzticēties. Тебе просто надо веру. Ticēt, ka tavs Dievs var. Верить, что твой Бог может. Ka viņš var. Amen. Он может, амен. Ka viņš ir spējīgs. Он Tevi noturēt tad, kad tu esi pūdens virs. Держать тебя, когда пойдёшь по воде. Nokāps no prāmi. Sēdēš pa lejā. Un spērs pirmo kā spērien ūdenī. Ināč stupiš nogoj v pirmī vodu. Zināt, daudzreiz cilvēkas taisa kaut kādas konferences. Часто люди делают какие-то конференции. Vai arī kaut kādas lielas saietas. И большие собрания. Tāpat kā bija šis Zviedrijā Awakening Europe. И как было в Швеции это Awakening Europe. Cilvēks neprātīgs, maza draudze, tāpat kā jūs. Мой друг. Pusotru gadu vai cik viņi tur bija veci draudze nodeminājusies. Pāris gadus Маленькая церковь, которая полтора года может и она. Viņi teica, jā, mēs taisīsim. Они сказали, да, мы. Tur miljoni. Там миллионы. Cik tur jāmaksā bija par to stadionu? Tas ir lielais stadions, tas ir ārprāts. Там сколько платить? Viņi kā neprātīgi spēra ticības soli. Они сделали этот шаг веры. Un zini, kas ir šodien? Ты знаешь, что сегодня? Viss ir okay. Все окей. Viss ir okay. Все окей. Маза драудзе. Маленькая церковь. Ko tik viņi nevar paveikt? Что только они могут сделать? Ja viņi iet ticībā. Если они идут в вере. Tad, kad Gideons gribēja ar lielu karaspēku iet karot. Когда Гидеон хотел большим войском идти. Не, lai man būtu slava, tur ir pa daudz. Если чтобы мне было Нау слава. Nav problēma uzvarēt ar lielu karaspēku. Не проблема победить великим. Путин to zin. Большим. Tāpēc savu za karaspēku un bruņojās. Большим войском, поэтому Путин это знает. Это не проблема. Это небольшая. Я лил валс, лил скороспекс. Большая, большое государство, большое. Бет маза валстень, он маз скороспекс. Но маленькое государство. Бет то не рузвар. И маленькое. Это такая Израиль. Это и все же победа, как Израиль. Израиль. Так, как Израиль. Как Израиль. Ну, как Латвия. И как Латвия. Амен. Амен. Тобе сказать, что кунгс и мусу саркс. Потому что Господь наш охранник. Он сказал Гидеонам, это все подауз. Он сказал Гидеонам, мазак. Это много. Вещь турация. Надо меньше. Би 30 тысяч вир. Было 30 тысяч. Вещь ация, ация, ация. Он отсеивал, отсеивал. Кому палика 300 вир. Пока осталось 300. Вещь сказал, о, вот тагад ир картиба. Вот теперь порядок. Это варс юмс. Это слово для вас. Jūs nav daudz. Вас немного. Bet jūs varat paveikt lielas lietas. Но вы можете сделать большие вещи. Jūs jau tās veicat. И вы уже делаете. Un jūs paveiksiet vēl lielākas. И вы еще больше сделаете. Tāpēc, ka tas pats Dievs, kas bija Gideonam. Потому что тот же Бог, который... Tas pats ir ar jums. С Gideonam тот же с вами. Un ja jūs kaut ko darīsiet. Если вы что-то сделаете. Jūs būsiet veiksmīgi. Вы будете удачны. Tāpēc es ticu, ka Dievs saka šajā gadā. Поэтому я верю, что Бог в этот год... Дарит lielākas projektus. Тебе надо больше проектов. Vēl vairāk. Еще больше. Ejiet ticībā vēl vairāk. Идите еще по вере больше. Un jūs redzēsiet rezultātu. И вы увидите результат. Amen. Alleluja. Amen. Slavu Dievam. Slavu Bogu. Un Dievs ir pagodinās pie to, ka ne jau liels karaspēks. И Бог прославлен не через то, что большое. Зирgus un ratus mēs sagatavojam, jā. Мы приготовим колесницы. Bet uzvar nāk no tā kunga. И коней, но победа от Господа. Uzvar nāk no tā kunga. Победа приходит от Господа. Pasaka, uzvar nāk no tā kunga. Скажи, победа приходит от Господа. Manā dzīvē uzvar nāk no tā kunga. Моей жизни победа приходит Amen. От Господа. Amen. Аллилуйя. Esi ticīgs. Будь верующим. Piepildies ar ticības garu. Наполняйся
Tici, ka tu vari staigāt pa ūdeni. Vēri, ka tu vari staigāt pa ūdeni. Un darīt neprātīgas lietas. I dēlēt sumašēšie vieši. Ieklausies savā sirdī. Slušai savu sirdi. Ja tavā darbā Dievs tev saka. Если твой работе Бог говорит. Tu sajūti savā sirdī. Līdzjūtību pret kādu cilvēku. Ты чувствуешь какое-то сочувствие к человеку. Un tu zini, ka tu esi ar Svēto Garu pildīts. И ты знаешь, что ты наполнен Духом Святым. Lūdzošs kristiets. Молящийся христианин. Ej klāt. Iti, padaidzi. Liec rokas virsū. Возложи руки. Sliktāk nepaliks. Хуже не станет. Uzliec aizlūdz. Положи руки, помолись. Un tad pasaka Dievs. И скажи Бог. Es izdarīju to, ko tu teici, uzlieciet rokas neveseliem. Я сделал то, что ты сказал, возложи руки на нездоровых, они будут здоровые. Un tagad ir tava daļa. И теперь твоя es часть. Es mājās. Я пошёл домой. Tev ir jādziedina. Его надо исцелить. Tāpēc, ka tas, kas dziedina, nes tu. Tāpēc, потому, Tā nav tava atbildība. То, кто исцеляет, это не ты. Tava atbildība ir uzlikt rokas. Твоя ответственность возложить руки. Tava atbildība uzlikt rokas. Dievs dziedina. Бог исцеляет. Jēzus dziedina. Иисус исцеляет. Svētais Gars dziedina. Дух Святой исцеляет. Amen. Amen. Alleluja. Tāpēc mums ir visiem iespējas kalpot. Поэтому нам всем есть возможность служить. Sāc pielietot to darbā. Начинай это Sāc pielietot to skolā. На работе, в школе использовать. Nekautrējies runāt pa Jēzu. Не стыдись говорить Иисус об Иисусе. Atcerieties Dieva vārdu. Помните слово Божие, что Иисус сказал. Ja jūs kaunēsties manis dēļ, если будете cilvēku priekšā, стыдиться меня перед людьми, es kaunēšos jūsu dēļ eņģeļu un tēvu priekšā. Я буду стыдиться за вас. Es negribētu, lai viņš pa mani kaunējās. Перед отцом и ангелами. Я не хочу, чтобы ему было стыдно. Tad, kad Jēzus Kristus soģi krēslu tiesā, tiesas priekšā. Даже перед Un Jēzus skatās un viņam kauns par mani. Сидением с Я не хотел бы, чтобы Я хотел бы израуться. Я хотел бы прорваться. Но там место ставок. Прорваться из этого плотского Zinat, bailes ir состояния. Bailes ir visiem. Страх есть у всех. Tā ir tāda cilvēcīga padarīšana. Это человеческое. Ja tu sāc darīt kaut ko. Если ты начинаешь что-то делать. То, ko tu neesi darījis. То, что ты не делаешь. Tev vienmēr būs bailes. Тебе всегда будет страх. Tā ir normāla cilvēcīga reakcija. Это нормальная человеческая реакция. Jo tu nezini, kā būs. Ты не знаешь, как будет. Kādreiz bija Man tāds periods dzīvē. Мне был такой период в жизни. Man vajadzēja darbu. Мне надо было работу. Un es saucu uz Dievu. Я взывал к Богу. Es teicu, Dievs, es gribu iet strādāt. Я говорил, Бог, я хочу dzīvojām. Я мы жили на ну, как в селе. Mums nepietika ar tikai saimniecības darbu. У нас не было только такие хозяйственные работы. Nepietika. Не хватало этого. Un es gāju strādāt, un es lūdzu Dievam, un Dievs uzrunāja man. И я пошёл работать, и Бог говорил на меня. Zini, kā Dievs runā, tu taču zini, jā? Знаешь, как Бог говорит? Tu lasi rakstus. Ты читаешь Библию. Un pēkšņi liekas, ka no visas Bībeles. И вдруг кажется, что и все. Tā ir vienīgā rakstuviet. Это единственное место писания. Tur vairāk gandrīz nekā nav. Что там больше ничего. Только это есть. Un tas tik spēcīgi runā uz tevīm. Это так сильно говорит на тебя. Tas ir Dievs, tā viņš arī runā. И так Бог он говорит. Viņš lielākoties runā caur Bībeli. Он чаще всего говорит через Библию. Un es sēdēju mašīnā un lasīju. Я сидел в машине и читал. Un man atvērās Jesaja. И мне открылась Исаия. Kur viņš saka, ka Где он говорит? Tad, kad ties caur ūdeņiem. Когда ты пойдёшь через воду. Это не парплуденас. Они тебе не накроют. Ties caur ugun. Пойдёшь через огонь. Tie pārbaudīm. Это tev nesadedzinās. Проверки, они Es vēl nezināju, kas notiks. Не обожгут, и я не знал, что меня ждёт. Это та машина лаймикс без, teic, Dievs, tik brīnišķīgi. Tu man esi, visu to ar manu, visu. И я был счастливый, я говорил, Бог, я ж так счастлив. Bet tad es izgāju ārā no tās comfort zones. Я вышел из этой зоны комфорта. Tas vadītājs, darba vadītājs. Этот руководитель работы. Фирмас priekšnieks. Начальник фирмы. Viņš atved mani uz tukšu cehu. Он привез меня в пустой цех. Tu stāvēji tukšu galdu vienkārši tādu. Pustie stali stajali. Viņš teica, nu šeit ir telpa. Здесь есть помещение, он сказал. Man vajag saražot tādu sēņu kastītes ar plāniem dēlīšiem. Мне надо такие ящички сделать из тонких. Он свой тукстошим, 15 тукстош, 20, 30, так. 15, 20, 30 тысяч таких ящиков. Das nozīmē jāiedarbin gaters. Это значит надо пилораму заводить. Я сополцен весь команд. Всю команду надо. Uz zemeriem. Uz zāģiem visiem, kas vajag. На все пилы, на все. Es tam vajag tie, kas tās kastītes vēl saliek kopā. Еще надо все, которые собирают эти ящики. Ar āmuriņiem un nagliņām. С этими Ну, в общем, вся команда копа бы как 30 человек. И там вместе была команда, где 30 человек. Мантас бы первый раз мужа. Мне это было первый раз. Мантас характерс. Мне был такой характер. Кайс лабак. Я ir 10 человек. Если 10 человек. Сейчас вы издарит как дарб.
Я могу какое-то дело сделать. Es labāk tos 10 darbus pats izdarīšu. Я лучше сам эти 10 Nekā es iešu ar viņiem ņemties, lai viņus tur nofīrētu uz tiem darbiem. Чем я буду с ними Man nepatīk ar cilvēkiem strādāt. Мне не нравилось с людьми работать. Tas bija diskomforts vienmēr. Это был всегда дискомфорт. Tāpēc, ka tur ir attiecības. Там есть отношения. Tur bieži vien tev pausīm gribas iedot kādam. Чаще хочется сапуринать кого-то. Кого-то встряхнуть. Viņi kļūdās, viņi dara nepareizi. Они ошибаются. Vēl viņi tev neklaus. Еще не слушают тебя. Vēl viņi nedara vispār, ko tu viņiem liec darīt. И они делают вообще, что ты говоришь. Tā bija rūpa pieredze. Un es aizgāju strādāt. Я пошел работать. Es teicu, labi. Я сказал, хорошо. Es izgāju pa ūdeni. Я пошел по воде. Viņš manis tas bija iziet pa ūdeni. Для меня это было выйти по воде. Man vajadzēja izdomāt visu to tehnoloģiju, kā uztaisīt to plānu dēlīt. И мне надо было придумать технологию, как эту тонкую доску сделать. Kaut ko jau kaut kur bija dzirdējis. Что-то слышал где-то. Pa lielam, kā ar gateri var sazāģēt kokus. Pa большому, как пилить доску. Kā uztaisīt to dēlīt? Ну, как сделать эту доску? Un kā to kastu savā kopā? И как этот ящик собрать? Tas bija jāizdomā man pašam. Это мне самому. Viņš man nolika kasti. Он положил мне ящик. Un aizgāja. И пошел. Es kāds divas stundas skatījos uz to kasti. Я пару часов смотрел на эту Man liekas, ka es esmu idiots, kas to sasējies vispār. Я думал, я идиот, что я с этим Kā связал. Kā visu kaut ko var izdarīt? Visādi stūrīši, viss kas, un viņš vēl jāsasit kopā. И как там все эти уголки сделать? Tur šablonu jāuztais. Там шаблоны надо делать. Un vēl cilvēki jāsavāc. Еще людей собрать. Un es vienkārši nu, gāju uz priekšu un neko darīt. Я шел вперед. Un izrādās, tas vārds bija priekš tam. Я, оказывается, это слово. Ты ies rūdeni. Ты пойдешь через воду. Tas ļaužu masas ļaudis cilvēki. Это tas ir attiecības ar cilvēkiem. Это отношения с людьми. Kad tu saskaries ar ūdeni. Kad ты смотришь. Ūdens tev stunda turpu šurpu. Вода тебя туда-сюда. Un kādreiz viņi grib tev arī par galvu smelties pāri. И иногда хочет через голову тебе. Viņi neatzīst tavu autoritāti. Это не признает твой авторитет. Un tu tur nevar sist pa krūti. Es priekšnieks, es priekšnieks. Ты не можешь там бить в грудь и говорить, я начальник. Это не работает. Tev tiešām jābūt ar autoritāti. Ты должен быть с авторитетом. Tā tas darbojas. Тогда это действует. Un tas ūdens cenšas tev pārsmelt pāri galvai. И эта вода хочет тебя Noskalot tevi. Смыть тебя. Aizskalot. Смыть тебя. Un uguns ir pārbaudījums. И огонь это проверка. Tas ir tieši tāda pārbaudījums. Это такие проверки. Kad kaut kādas grūtības tavā priekšā. Когда какие-то трудности перед тобой. Neko, visu es izdomāju. Все я придумал. Visu sataisījām. Все сделали. Ļoti īsā laikā. Очень короткое время. No koka, klucīšiem visādiem samestarojam darbu galdus. Сделали рабочие столы, это фантастика была. Но элементарам ierīcēm sataisiem, lai tos dēlīšus var uztaisīt. И из элементарных приспособлений сделали, чтобы могли эти ящики сделать. Savācam tos cilvēkus, kas naglo tās kastītes. Собрали людей, которые собрали эти ящики. Tie bija ļoti lieli profesionāli. Это были большие профессионалы. 12 gadi, 13. 12-13 gadi. Bija arī vecāki. Были... Bērni galīgi, skolas brīvlaikā. Это были дети Брынщик команда. Чудесная команда. Знаете, viņiem viena ļoti tāda laba īpašība ir, ne laba, bet nu īpašība, kas man nepatika. У них было одно такое качество, которое мне не нравилось. Viņi nekādīgi nevarēja saprast, ka tas kastes būs sēnes jāliek iekšā. Они не могли понять, что в эти ящики грибы надо будет ложить. Ka nepietiek vienkārši kaut kā sasist. Что не хватит просто как-то сбить. Ka viņam tur kaut kas kilograms vismaz jātur tai kastē. Что там какой килограмм надо держать в этом ящике. Viņi bieži vien juka ārā. Это Tur visu vajadzēja mācīt, pacietību vajadzēja. И там надо было учить и Ну, слава Dievam, viss beidzās labi. Терпение надо было, и слава Богу, всё закончилось хорошо. Aizsūtījām pirmās partijas. Atslali pirmie partijas. Un pēc tam mašīna aizbrauc uz Rīgu. И потом машина уехала в Ригу. Pilna piekrāmēta. Полная нагруженная. Un kāds no tiem zāģētājiem bija pieļāvis kļūdu. И какой-то из этих, которые Dēlīši bija nevis taisni tādi, bet koniski. И он совершил ошибку, и эти досочки были не параллельные, а такие тур конические. Досочки тады, которые у меня 2 миллиметра кнопки. Там чуть-чуть на 2 миллиметра ошибка. Не. Дэлитс 2 миллиметра. А, досочка. Ja tur pusmilimetrs kļūda, viņš jau ir kļūda, viss. Если там полмиллиметра. Ļoti precīzi vajadzēja. Очень точно надо. Un kā viņš tur stūma tos dēlīšus, es nezinu, bet viņi bija plānāk vienā malā. Но я не знаю, как он их там пилил. Он так, когда с кастейцы сосит, никого не может видеть. Когда эти ящики собираешь... Когда они с машины сокрывают. Ну, когда ты... С санем. На бок их собираешь. Они сак так тасить. Они начинают так делать. Вроде бы, что борт отспежас. И, конечно, на борт... Но лиз Рига, как мы разбрался по Латвии с святым целям. Ну, пока до Риги доедут. Тур его везде дали, шпалы кушвали, апакша. И эти нижние уже все... Рига избратья.
Развалились эти доски и Стунда лайкс, камер отброкс лист талсем апакаль та машин. Забраковали час, пока они обратно. Es ielīdu savā mašīnā. Я сел в свою машину. Aizbraucu pie žogas tūrī. Поехал. Lūk tev uguns pārbaudījumu. Молиться. Atbildīt tev uz manīm. Ответственность-то на мне. Es atbildīgs par ražošanu. Я отвечаю. Prec izbrāķētu. Это все забраковали. Man visa tā mana epopēja. Vissa моя epopēja. Viss iešana pa ūdeni draudē ar lielu fiasko izgāsties. И это вся мой поход. Он орлел минус мана кого-то. Мне угрожало тем, что фиаско. Рауда, ты прекша. Я плакал перед Богом. Он и сказал, как тад? Когда? Я не так, это ман вайг отрез мана мужа главт. Если мне сейчас надо спасать второй раз в моей жизни. Он и сказал, что сауцус диев. Я просто взял Богу. Сауцус диев, весь то стунда. Весь этот час я... Man nebija ticības, ka viņš palīdzēs. Мне не было веры, что он поможет. Es šaubījos. Я сомневался. Un es saucu atkal uz Dievu. Я снова вызывал к Богу. Atbrauc tā mašīna. Приехала машина. Es tā kā uz ešafotu gāju tā. Я как на эшафоту шел. Es domāju, kas tagad būs? Я думал, что сейчас будет. Atnāk lielais priekšnieks. Приходит большой начальник. Paskatās tā. Viņš tāds ar autoritātu, onkuls. Такой с авторитетом, такой дядя. Viņš skatās un viņš saka tā. Он смотрит и говорит так. Paskatās uz mani. Посмотрел. Te ir ziepes baigās. Тут большие неприятности. Man tā jau slikti. У меня так уже плохо. Tad man palika vēl divreiz sliktāk. Еще хуже стало. Man ceļi ielība nedaudz. Stāvēja tāds. Я такой уже. Tā kā es burts, laikam. Как буква S. Un pēkšņi sāk darboties žēlistība. И начало действовать благодать. Es gribu pateikt, tā kā tu sauc Dievu. Когда ты взываешь к Богу. Žēlistība nāk. Благодать приходит. Un viņa tev nepelnīt izglāb. И она тебя спасает. Непелнит. Пилнигне пелнит. Незаслуженно спасает. Viņš pieiet pie mašīnas. Он подходит к машине. Paskatās uz tām kastītēm. Посмотрел на эти ящики. Tās kastītes uz sāna guļ šitā. Они на бок вот так эти ящики стоят. Viņš saka, viss ir okay. Все окей. Kļūda ir, kā viņas ir sakrāmētas. Это ошибка, как их сложили. Es stāvu un neticu savam ausīm. Я стою и сам не верю своим глазам. Viņš saka, viņas vajag tā likt, un viņš ātri izdomā, kā likt. Viss pārkrāmēm, apakšē sārā. Дэлишь номенисим. Пару досочек поменяем и переложим по-другому. Мишо паската стал. Фош скастить супер, молодец. Нормальные, хорошие ящики, молодец. Стал, я мне экша весь. Просто внутри. То есть изгасть цаур, то угол цаур, он не кастел на скарс. Ты прошел через этот огонь. Протамс, я сделал прежде, но жало это би мана клюда. Это была моя ошибка. Это би таб, таби жалости, бар ко Диос обклая. Но это было благодать, что Бог. Венмер, когда у проблем. Всегда, когда у тебя. Салс под жалости. Вызывай о благодати. Я вижу рапсолис. Он обещал. Когда вижу изведи из цаур, ты у висам проблема. Он проведет висам груди проблемы через все трудности. Ты цика висам спасал с Диосом глабес. Верь, что Спаситель всего мира. О, та, который ради из галактикас. Та, который сотворил галактики. Курам золото путекли рта. Tonnā vienkārši. Которого золото просто тоннами. Viņš ir tavs Dievs. Un tvoj Bog. Kas viņam nav iespējams? Što jemu ne, viņš vienkārši meklē cilvēku, kas ir kā trakais Pēters. Un prosto ищет человека, как сумасшедший Петр. Kas iet par laivu smalu pāri. Который выступает из лодки. Un kaut ko dara vienkārši. И просто что-то делает. Seko Dievam. Следует за Богом. Абрахамс бы тас построкает. Авраам был таким же. Изай на сол стоял в земле, с курьен. Выйди из своего земляца. Куда-то в пустыню. Иди. Tur, kur nav barības. Brādī, tam, tur, kur ir bats. Jedī, tam, tur, kur ir trūkums. Tam, kde esi nedostatek. Mums šodien Latvijā slikta situācija. У нас в Латвии плохая ситуация. Абрахамам тукснеси би виспар нулли. У Авраамам, пилнигс бац. В пустыне было вообще ноль. Man nav saprotams vispār, kā tuksnesī var kaut ko iesēt. Но мне вообще нет понятия, как в пустыне что-то можно. Bet tur ir bats, vēl neražas gads. Если там еще голод. Tad pilnīgi nulli. Тогда это вообще ноль. Абрахамс сая, пес там Ізакс но він мацījās. Авраам ходил потом, Ісак от него учился. Обалдеть! Симткартīgu ражу він ж саняем. И стократный урожай. Латвия не саняем симткартīgu ражу но лаукем. В Латвии не получают стократный урожай. Nav simtkārtīga raža. Нет стократного урожая. Viņiem бій. Урожай. У них было. Tāpēc, ka viņš paklausīja Dievam. Потому что он послушался Бога. Un izgāja. И вышел. Un сака дарит. И начал делать. Аллилуйя. Аллилуйя. Paklausība dod rezultātus. Послушание дает результат. Paklausība tā ir ticība. Послушание – это вера. Я как я думал, что тебе ticība. Если ты думаешь, что тебе вера. Bet tu kā buru laivu var nolaist, tu buru sēd ostā. Но ты как парусник с опущенными парусами. Es domāju, uzšūšu vēl smukāku buru.
Par to, ja domāju, ja šeit razašu ešo pa Nu, raiva, varavīksnes krā. Nē, varavīksnes nevajag. Zilu, zaļu, teiksim, zaļu, vot tā ir labāk. Zilionai, nepremjera. Krāsas tā. Sabojājuši, nu. Zaļu krāsu skaisti. Nepremjera, krasīvī zilionai. No zīda. Iz šolka. Super audums, no Ķīnas atvedīšu. Iz Kitāja. Un tu sēdi ostā. Ja ti sidiš... O, kāda man bura. Kakāja mani pārsts. O, kāda mana ticība. Kakāja mani viera. Es tev pateikšu, tavu ticību nulu vērts. Tvajā viera nulu. Ja tu neesi uzvilcis buru. Ja tu ne... Un ja tu neesi kustībā. Pārus nepadņāl. Ja tu nezini no ticības, no savas komforta zonas ja ticībā. Ja tu nehoļaši svoji zoni komforta Un nesāc uzticēties Dievam. Nenačināješ da viera. Tā nav ticība. Ne Tās ir zināšanas par Dievu. Eta znanie o Boga. Ticība pārbaudās darbos. Viera pravirējas v dielāk. Tad, kad tev vajag finanses. Kada tebe nāda finansi. Ko tu darīsi? Što tu būsi dēlēt? Tu taču nesēdēsi un neaugsi tikai ticībā. Ti že nebūdēši sēdēt prostai... Tevi jārīkojās. Rasti viera, tebe nāda dēstvot. Tu tici, ka tu esi Jēzu Kristu atpirkts no bauslības lāsta? Ты веришь, что ты в Иисусе Христе искуплен от власти закона, проклятия закона? Да. Zini, ko nozīmē bauslības lāsts? Знаешь, что значит проклятие закона? Pilnīgs nabags. Полный нищий. Jēzus aizgāja pie krusta pilnīgi kails. Иисус на крест пошел полностью голый. Atstādams visu piepildīto bauslību mums. Оставив все исполненное закон нам. Vispār jau ticība saka tā. Вообще-то вера говорит так. Ka mēs esam ar visu Kristus pilnību svētīti šodien jau. Что мы уже благословены всем всей полнотой Христа. Tev lāsts nemaz būt nevar. Тогда тебе проклятие вообще Tāpēc, ka быть не может. Tāpēc, ka Jēzus kļūst par lāstu. Потому что Иисус стал проклятием. Bet ir kaut kas jādara, lai to iedarbinātu. Но надо что-то делать, чтобы это завести. Tev ir jāspēr ticības soļi. Завести, тебе надо шаг веры делать. Paklausies, ja tu tici, ka tu esi miljonārs. Если ты веришь, что ты миллионер. Un tu ziedo kā nabaga tantiņa pēdējā. Если ты жертвуешь как нищий. Tā nav ticība, ka tu esi miljonārs. Это не вера, что ты миллионер. Ja tu tici, ka tu esi Jēzu Kristu miljonārs. Если ты веришь, что ты миллионер. Tad ziedo kā miljonārs. Тогда жертвуй как. Дари šodien to. Делай то, что сегодня. Ko tu nevar izdarīt. Что ты не можешь сделать. Ko tu reāli šodien nevar. Что ты реально сегодня не можешь. Man Dievs runāja pēdējās dienās nesen pavisam. Последние дни Бог мне проговорил. Сакара то, кому сводзик драуд с испиркшеной наун. В связи с тем, что нам необходимы деньги, чтобы выкупить занятие. Ir dažādi ceļi, kā to panākt. Есть несколько путей, как это сделать. Bet es pats sev iedzinu stūrī. Но я сам себя загнал в угол. Es gribu paļauties uz Dievu. Я хочу уповать на Бога. Lai Dievam ir slava šī situācija. Пусть Богу будет слава в этой ситуации. Un es Dievam prasīju, Dievs, kā? Я просил Богу как? Ja tu iesās, ja tu esi kā Pēters, kas izkāp pār laivas malai. Если ты как Пётр, который вышел из лодки. Un tev vajag iet pa ūdeni. И тебе надо идти по воде. Un aiziet līdz tai saliņai. И дойти до этого островка. Tad tev kaut kur pēc trīs soļiem jau jāsāk prasīt. Tie через три шага надо уже спрашивать. Dievs, kā aiziet līdz galam? Как дойти до конца? Kas jādara? Что надо делать? Lai doturētos uz to ūdeni. Чтобы продержаться на воде. Un es uz Dievu saucu šajā nedēļā. И я на Бога взывал в этой Pagājušā nedēļā. Прошлой неделе. Nu šī bijušajā nedēļā. В этой неделе. Un Dievs runāja manā sirdī. И Бог сказал. Vairošanās likums. Закон умножения. Es teicu, Dievs, es gribu saprast, kas tas ir, ko tu man gribi pateikt. Бог, я хочу понять, что ты хочешь сказать. Mums vairāk cilvēku vajag draudzē, lai izpirkt. Нам больше людей надо. Kas tas ir vairošanās likums? Это есть закон умножения. Un vairošanās likums. И закон умножения. Tas, starp citu, ir daudz spēcīgāks nekā sējas likums. Это намного сильнее, чем закон. Jo tur ieslēdzās Dieva pārdabīgais. Потому что там включается сверхъестественное Божие. Es domāju, ka mēs visi zinām, ka Dieva sējas likums. Мы знаем все, tas что... Tas ir dabīgais likums. Это естественный закон, закон сения и жатвы. Iesēja 3 centneri graudu uz hektāru. Pasiel 300 kilogramu, 3 centneri na hektāru. 300 kilogramu, jā, uz hektāru. Un saņems 3 tonnas. I palūčiš 3 tonnas. Tā es sēju. Это сеяние. Tur nav nekas pārdabīgs. Там ничего сверхъестественного. Vai ticīgais sēja vai pasaulīgais? Это верующий сеет или неверующий сеет? Abi divi vienādi saņems. Оба одинаково Ticīgais būs svētīts, nezāles mazāk. Верующий будет благословен. Tas ir labs likums. Меньше терней будет. Bet tas nav pats labākais, kas ir Bībelē. Это хороший закон, но это не самый лучший, который есть в Библии. Un tāpat arī no koka maza sēkliņa nokrīt. И также из дерева падает маленькая зерно. Es kādreiz skatījos mežā, man bija mežs.
У меня был лес. Приедай, но тац мазинч пунктинч та сэкли. Такая маленькая, маленькое зерно это. Не крит земле. Это падает в землю. Он без какого-то гадем изог тац материал, скок материал, стада приеда. И вырастает через года такая большая. 18 метров аукстума. 18 метров высотой. Та сэс ликумс, кас якрит, тас узаук. Это закон сеяния. Он у меня ритицыге дарбин, ари Библия то сак. И Библия это говорит. Bet vairošanās likums. Но закон умножения. Ir tad, kad Jēzus paņēma 5 maizes un 2 zivis. Когда Иисус взял 5 хлебов и 2 рыбки. Pateicās Dievu priekšā. Благодарил Бога. Лауза. Ломил. Un sāka dot. И начал давать. Un Dievs man šīs nedēļas beigās par to runāja. И в конце этой недели Бог это сказал. Дот. Начинает давать. Сказал дот. Начинает давать. Сказал дот непратиги. Начинает давать безумно. Tev ir divas zivis. Тебе есть две рыбки. Divas zivis ir katram. Две рыбки есть у каждого. Un es iesāku šo ceļu tagad. Я начал этот путь сейчас. Un es vēlos iet tālāk, laist ziedojums pāri jūrai. Daudz. Я хочу пускать эти пожертвования. Знаете, это в Библии этот пример. В Библии есть такой пример. Когда отнац Эли при отрайтнес. Когда Эли при Сарепта. Пришёл к вдова. Вдове. Он виня не би, виня только би мэр смилтес, не знаю, сколько это мэр. У них только одна мера муки была, не знаю, сколько это. Винтайс мы исцепсим то он мирсим. Она сказала, мы испечем это и все, и помрем. Но Эли сказала, давай поатринасим баду. И Эли, и Елисей сказал, усцепан, эдисим, вископа. Давай, сделай, и будем вместе есть. Ей надо было жертвовать, что-то делать. Он тот, когда он то издари, поклался Девам. А когда она послушала Богу, тот сакас какой-то сбринумс. Тогда началось чудо. Эли, ты спанем траукус, он лей пилда рель. И Илья сказал, возьми сосуды и наливай в них Илья. Лей, он камер винь лея. И наливал, пока она лила, это Илей продолжал камер течь. Камер пише траука, ко пепелдит, Эль турпинай лит. Пока были сосуды, Илей продолжал течь. Лук, тас вайрошанас ликумс. Это закон умножения. Нелогиск. Нелогично. Несапротам. Неспонятно. Бет нак, он нак, он нак, приходит, он приходит, нак. Приходит, приходит. Un tie trauki šodien. И эти сосуды. Tās ir tavas iespējas, kur dot. Это твои возможности давать. Uz Rīgu, uz Ukrainu. В Украину, в Ригу. Uz Pakistānu. В Пакистан. Vienalga kur. Все равно куда. Ir daudzas vietas evaņģēliem. Есть много мест для Евангелия. Uz vienu pus 10 eiro, uz otru pus 10 eiro. В одно место 10 евро, в другое 10. Bez mēneša jau 20 eiro. Через месяц уже 20. Vēl bez mēneša jau 50 eiro. И уже через месяц 50. Ieiet tani plūsmā. Зайти в этот поток. Un lai tev nepietrūkst trauki, kur ziedot. И пусть тебе не будет недостатка сосудов, и ты прорвешься. Un sāks eļas daudzums plus, tik daudz tavā dzīvē. И начнет течь что тебе пятиксит висом что тебе будет ты номаксас парадус ты оплатишь долги нопиркс майс купишь дома тебе сканак лайкс когда Девс гриб лай Дева таут нопирк пилсета земис он майс потому что приходит время когда да и Дева гриба это Божья воля чтобы Божий народ купил в городе Дева гриба нола Лембергс седет лай Девс святый Лембергу Бог благословит Лембергса. Bet Dieva griba lai nav lai tikai viņam kaut kas būtu. Но Божья воля не только чтобы у него то есть Дев святайс. Ты святой. То есть ar svētām asinīm šķīstīts. Ты святой кровью омыт. То есть šodien Jēzū Kristu pie Dieva labās rokas. Ты в Иисусе Христе у. Viņš tev grib uzticēt. Он хочет тебе доверить. Lai tu valdītu par finansēm. Чтобы ты царствовал над Lai tu valdītu par zemi. Чтобы ты царствовал над землёй. Un tāpēc Dievs grib iedarbināt, lai tas iedarbojas mūsu dzīvē. И поэтому Бог хочет это завести, чтобы это действовало. Bet tikko viņai pietrūkšie trauki. Но как только ей не достало этих сосудов. Un tikko tu pārtrauksi būt svētību evaņģēlijam. И как только ты перестанешь быть благословением для Евангелия. Эль apstāsies un pārdabīgais apstāsies. Сверхъестественное остановится. Mums šodien draudze ir cilvēks. У нас сегодня в церкви человек. Kurš vispār galvu nedomā. Который вообще головой не думает. Viņš apmaksā kurināšanu. Он оплачивает. Pērk malku. Он покупает. Tās lielas summas mums ēkai, 1000 kvadrātmetri. Дрова покупает у нас там 1000 квадратных метров, это приличная сумма. Макс алга куринатай. Он платит за зарплату. Viņš vēl oglas nopirk. Он еще уголь купил. Tad, kad Dievs viņam pamudina viņa sirdī. Когда Бог его в сердце побуждает. Un pamudina viņš uz mēnesi divas reizes. И побуждает. Viņš man pielē baku pilnu ar degvielu. Пару раз в месяц он наполняет мне бак. Plus viņš vēl ziedo. И плюс он еще жертвует. Десятина, это вообще нормально. Tas atsevišķi.
Un viņš dzīvo tā. Он живёт так. Ja sarēķināt kopā, cik viņš dod. Если посчитать сколько. Viņam biznesam jau jāapstājas pēc 3-4 mēnešiem. Его бизнес должен остановиться через 3-4 месяца, но он не остановится. Он лист, он лист, он лист, он ещё пац не знает. Он течёт, течёт, течёт. Я не могу понять. Я не могу понять. Bet es no tā negribu kāpt ārā vairāk. Я хочу из этого выходить. Viņš saka, es nevaru saprast. Я не могу понять. Kā tas notiek? Как это происходит? No kurienes tas notiek? Откуда это? Izrēķināt to nevar. Просчитать это невозможно. Bet nauda ir. Bērni mācās. Nopirk jaunu mašīnu pa 30 tūkstoši. Купил новую машину за 30 тысяч. О, halleluja! Halleluja! Lūk, kādās lietās Dievs grib ievest mums un vēl vairāk. Такие вещи Бог хочет вести. Dievā nav ierobežojumi. Богу нет ограничений. Šeit ir ierobežojumi. Здесь ограничения. Šeit ir bailes kāp pār laivas malai un sākt dzīvot tani. Здесь страх выйти из лодки. Bet ja tu gribi pārdabīgā būt. Если хочешь быть сильным. Tev ir jākāp pāri. Тебе надо выходить. Ты думаешь, Дима Макаренко айсброк из Пакистана, это легко было? Думаешь, Дима Макаренко поехать в Пакистан, это легко было? О, тут весь организовать, он весь та. Там все организовано. Успокойся. Виж, как человек, который идет по воде. Он пошел, как человек, который идет по воде. Тур вел шау израдал, сари рейзем. Там иногда стреляют. Спризин рейзем. Взрывают иногда. Да си бисто. Это опасно. Tev pilnīgi sev jāieliek Dieva rokās. Tev pilnīgi надо Божьи руки положить. Un tikai tāpēc vienu šo vīru cienu, ka es zinu, ka viņš ir ticības vīrs. Только поэтому я его уважаю. Jo bez ticības to izdarīt nevar. Потому что он муж веры, потому что без веры это не сделать. Dievs tāds meklē. Dievs tāds meklē. Бог таких ищет. Tu esi Dieva vīrs, kurš paļausies uz Dievu. Который будет Un ieies lielās lietās. И зайдёшь в большие вещи. Halleluja. Halleluja. Es pravietoju par tavu aicinājumu. Я пророчествую на твою помощь. Tu esi svaidīts vadīt. Halleluja. Tu esi svaidīts vadīt draudzes. Tu esi svaidīts sludināt evaņģēliju. Tu esi svaidīts atnest Dieva valstību. Dievs tev audzē un vienu dienu tu izies. Tu esi kā Pāvils, ko viņš gatavoja, slepeni ierods, ka neviens to nezināja, neviens to nesaprat, bet viņš satikās ar to kungu, viņš auga tajā kungā, un vienu dienu Dievs viņu izsūtīja, un viņš bija veiksmīgs. Draudzes kā sēna auga, draudzes pēc draudzes, auga kā sēnes visapkārt. Tas notiks tavā dzīvē, tev būs līdzīgs liktenis. Draudzes no tevis izveidosies, kur tu iesi slavēs Dievu pilsētās, tur atvērsies debesis, tur atnāks valstība ar spēku, un tad vietā izveidosies draudzes. Viņš tevi ir svaidījis visai lielam aicinājumam. Aizmirst mazas lietas, dari un esi uzticams šodien mazajās lietās, bet viņš tevi gatavo lielām lietām. Lielas lietas priekš viņa ir, lai valstība atnāktu cilvēkos, lai cilvēki iegūtu brīvību, lai valstība būtu viņas sirdīs, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Tas, kas tev šodien liekas neiespējami, viņš to sakārtos. Tas, kas tev šodien liekas kā šķēršļi, ka tas nevar notikt, tas notiks, jo visa dzīve izmainīsies, visa tava dzīve pārvērtīsies. Pēc dažiem gadiem tu vairs nesastaps sevi tādu, kāds tas šodien. Tu būsi savādāks pavisam, tāpēc, ka tu būsi nostājis tajā pozīcijā Kristu, ko Dievs tev ir aicinājis. Halleluja! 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 Slava tev, kungs! Halleluja, debes tevs! O, rakamā šeite kendam blagadējā. Alleluja, alleluja. Svaidījums atver debesis. Tu esi levīts, svaidījums atver debesis. Svaidījums atver debesis katrā vietā, kur tu slavē, kur tu pielūdz to kungu. Svaidījums atver debesis. Halleluja. Saulē mākā tārā masēji. Tāpēc tev panākam būs liela, ka tu māki atvērt debesis. Tāpēc svētais gars viņam patīk darboties tajā atmosfērā, kur ir atvērtas debesis, kur tic, kur viņi pielūdz, kur pielūdz Jēzus Kristu. Halleluja! Slava tev, kungs! Svētī debes tēvs! Piepildi Dievs Jēzus vārdā! Un es lūdzu tēvs par to, kas ir šodien varbūt kā šķēršļi, kas liekas kā šķēršļi šim. Debes tēvs, es lūdzu, lai tavs svētais gars, lai tava žēlastība nāk bagātīgi Jēzus vārdā. Halleluja! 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 Lai bagātīgi tavu palīdzību nāk, lai šī dzīve atraisās. O, debes tēvs, es pateicos tev. Es šī brīdī redzu, ka tas ir burtiski tā kā pumpurs, kā zieds, kas varās vaļā, kuram vēl virsū lapiņas un neviens to neredz. Ir bijis noniecinājums, ir bijis šaubas. Tavā pašā sirdī ir bijis šaubas. No apkārtējiem ir bijušas šaubas. Bet neviens vēl nesaprot, ka tu varies vaļā. Tu uzplaukst un vienu dienu tu būsi priekš Dievu, kā skaists zieds, par ko
viņš priecāsies šajā zemē. Un tu nesīs augļus. Auglība būs visapkārt. Auglība būs visapkārt. Tev būs atzinība ģimenē. Tev būs atzinība draudzē. Un tev būs atzinība pilsētā. Halleluja! Jo visi redzēs, ka Dievs ir ar tevīm. Visi redzēs, ka Dievs ir ar tevīm. Viņš tev šodien saka, seko man, meklē manu vaigu. Pats dārgākais, kas ir dots tev šodien, tas ir pārplēstais priekškars. Edvard, dzirdi, tas ir pārplēstais priekškars, ka tu vari aiziet aiz priekškara un būt Dieva tūmā. Pavad laiku Dieva tūmā, lai darbi neaizvieto šo laiku. Tu pazaudēsi savu aicinājumu, ja darbi nozags šo laiku kopā ar Dievu. Bet priekškars ir pārplēsts. Tāpēc, lai tu ieiet viņa tūmā, lai taugtu viņā, lai viņš tev darītu pēc savas līdzības, lai tavu dvēseli pārvērstos viņa godībā un slavā. 2. Korintieši 3:18. Stāv rakstīts, viņa godībā, viņa slavā, mēs pārvēršamies no slavas uz slavu, no zināšanām, uz tiešām Dievu godību, no vecās derības slavas, uz jaunās derības slavu. O, halleluja! Kristus atvērsies tevi un parādīsies lielā un varenā spēkā no šīs Dievu klātbūtnes. No šīs dienas tev ir aicinājums meklēt Dievu tuvumu. Tas nenozīmē tikai gavēt, tas nenozīmē caurām dienām viņu meklēt. Tas nozīmē nošķirt viņam laiku. Vienkārši katru dienu nošķirt viņam laiku. Vismaz pusstundu. Iet viņu tūmā. Aizmirst par visu, kas ir visapkārt. Un tu uzziedēs. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Slava tev, Tēvs! Es lūdzu dot spēku, debes Tēvs! Tavs žēlistības spēks meklēt tev vaigu, meklēt tev klātbūtni, kungs, lai šī sirds par visu vairāk ilgojās, ka viņa sirdī ir slāpes pēc tavas slavas, lai šī sirds ilgojās pēc taviem darbiem, ilgojās pēc tavu pārdabīgā, ilgojās pēc to, ko tu esi sagatavojis. Varenais Dievs, es tevi slavēju un pateicos tev, kungs! Halleluja! Aicinājums Edvarda dzīvē! Aicinājums Edvarda dzīvē! O, Ramaše tekeja, atsaucies uz šo aicinājumu, atsaucies uz šīm lietām. Halleluja! Un esi uzticams tais mazajās lietās. Tu esi brīnišķīgs kalps, tu esi brīnišķīgs kalps. Dievs saka, viss ir labi, viss ir labi, halleluja, viss ir labi. O, halleluja, slāva tev, kungs. Amen. Halleluja! Slāva Jēzum! Halleluja, slāva Dievam! Tēvs, mēs Tev pateicamies. Katram cilvēkam dzīvē ir aicinājums. Ziniet, mums dzirdēt vajag reizēm. Nam nada slušīt každi čelovēk imēt prizvanie. Mums vajag reizēm katvarās debes. Nam nada, štobu atkrīlis nebe. Un tas par mums nonāk. Ietē, štobu na nas prišlo. Halleluja. Es atceros kādreiz. Ja pomņu kādātē. Kad es biju visai, jūtos visai niecīgs. Kad es jušķēl sebē takim ništožnim. Man likās, kas es esmu. Mne kazalās, kto jā? Par ko tu mani esi izredzējis? Za što tu mani izbral? Man liekas, nu kas es esmu? Man kas neizdodās riktīgi. Nu, mnogai nepalūčājās. Bieži vien viss, ko sāku, tas izjūk. Часто, что начинает рушиться. Un es sāku galvēt un meklēt Dieva aicinājumu, prasīt Dievam. Ienāčil pastīca i prasīt Boga. Notika kaut kas pārdabīgs. И произошло что-то сверхъестественное. Сак браукт из от правеш, Тобианс отброц. Приехали разные пророки. Ну, Африка отброц пророки. Из Африки приехали пророки. Он весь правето весь один он то паш. И все пророчествовали одно и то же. Правето я какого-то таду, кас ман венкаш спед смадзенс тани бриди. И пророчествовали такое, что просто давило мои мозги в тот момент. Viņi runāja tādu kaut ko, ka tūkstoši dzirdēs tavu balsu. Ja viņi gavarīja to, što tisiči būs slišot tvojku. Manu balsu, tūkstoši. Moj golas tisiči. Nu, kad 50 dievs, tad jau būtu labi. 50, možas, nu, это было bet хорошо. Tā es jūtos. Tak es sevi čustval. Un, ziniet, bija tā, ka es nelauzos jaunajā pauzē pie mikrofona. Ja nervalsie k mikrofonu. Es neko nedarīju, nekādu iespaidu neatstāju uz Aleksēju. Ja nekakoju впечатление vispār. Neatstavļau na Aleksēju. Bet pienāca viena diena. No, nastupila один день. Es pēkšņi atskārtu, kad Aleksējs uzaicināja sludināt. И когда Алексей пригласил меня проповедовать. Es pēkšņi atskārtu, ka mani taču dzird daudz. Меня же слышат многие. Tas aiziet pa visam teritorijām. Это идёт по всем территориям. Un kā vienkārši piepildās šī pravietoja. И как преисполняется эти пророчества. Un tur vēl daudz lietas, kas vēl nākotnē piepildīsies, to man pravietoja. И ещё многие вещи, которые исполнятся из этих пророчеств. Ziniet, viss notiek ticībā. Всё происходит в вере. Tas, ko tu pieņem ticībā. То, что ты принимаешь в вере. Tas tur būs. Это тем и ты будешь. Ja tu domā, ka tu esi tāds visai niecīgs. Если ты думаешь, что ты ничтожный. Tad tu niecīgs arī būs. Ты будешь ничтожным. Niecīgs būs tavs darbs. Ничтожны будут твои дела. Сатанас грибу спеш шо носодим катрам мумс. И каждому из нас дьявол хочет осуждение принести.
lai tad nederīgi justos. Чтобы не полезли бесполезным чувствовать, чтобы думала себе плохо. Он знает дивайн. И странно. Так как ты сейчас кого-то дарит? Когда ты начинаешь что-то делать? По истинному Деву. По-настоящему в Боге. Пекшни. Вдруг. Пацеляш и селс базунс. И начинаются эти. Венс сакрунат по трубы. Трубы ада. Один что-то. Уотрс сакрунат. Второй что-то говорит. Трешайс попился отец сакрунат для. Что ты? Третий говорит по городу что-то. Зинкапеста сыр. Знаешь почему? Это визнайцена. Чтобы тебя уничтожить. Это сава сырди пеням то мелус. Чтобы ты в свое сердце принял ложь. Мы живем на Деву варду. Мы живем от Слова Божьего. Pēters bija klausījies. Piotr un slušal. Dieva vārdu ļoti daudz. Slovo Božie očiņu časta. Un tāpēc viņš zināja, ka Jēzus ir pārdabīgs. Poetam un znal, što Jēzus un sviestiestvenīgi. Amen. Un es gribu teikt, ka šodien arī katram mums, katram Dieva bērnam. И сегодня также каждому из нас, каждому дитю Божьему. Это, может быть, тогда от экскурс грибы извести цаури. Я через быструю экскурсию хочу провести. Только Dievs man ir atklājis pagājušajā gadā. Что Бог не открыл в прошлом году. Neatkarīgi ne no kā. Независимо ни от кого. Es vienkārši sāku lūgt un meklēt. Я начал. Es gribu vairāk augļus. Молиться, искать, я хочу больше плодов. Es ticu tam aicinājumam, kas ir. Я верю тому призванию, что есть. Reālos augļus es gribu draudzē vairāk. Я хочу больше плодов в церкви. Es saprotu, ka nu aiziet uz debesīm. Что пойти на небо, я понимаю. Un atstāt aiz sevis 30 cilvēkus. Что я оставить за собой 30 человек. Tas nav daudz. Это немного. Nokalpot 20 gadus. Прослужить 20 лет. Var izdarīt daudz vairāk. Можно сделать намного больше. Не jau tas, ka tur nosodījums būtu vai не такое, что осуждение или что-то такое. Ir cilvēki mācītāji dižen, kas ir bijuši. Есть пастора, которые великие. Kuriem ir 30 cilvēku draudze bijuši. Которым были 30 человек. Un Dievs ļoti bija apmierināts ar viņu dzīvi. И Бог был доволен их жизнью. Bet mēs dzīvojam lielās pilsētās tomēr. Мы все-таки живем в больших городах. Ir vajadzīgi daudz cilvēku glābšanu. Где необходимо много людей. Kilpatrikam bija tās mācītājs. Kilpatriks šodien atmodas nesēs. Tilpatrika bija такое. Mācītājs viņam bija. Viņam tam bija 30 cilvēki. У него было 30 человек. Viņš Kilpatrika tā sagatavoja. Но он так приготовил Kilpatrika. Что он является. Так, tur nav tas, bet man kaut kā bija sirdī. Но у меня было в сердце. Es redzu Bībelē, ka Jēzus darīja brīnumus. Когда Иисус делал чудеса. Daudz brīnumus. Творил чудеса большие. Es redzu vienu lietu, kad pie Jēzus atnāca cilvēki. Я вижу, когда люди приходили к Иисусу. Ka viņi visi tika dziedināti. Что они все исцелялись. Es to vienkārši vienreiz pēkšņi ieraudzīju. Один день я просто увидел. Ka nebija neviena, kā mēs draudzē bieži vien sakam. Что не было ни одного, как мы в церкви говорим. Viņš tur grēkā dzīvo vai viņa ticība vēl nav pilnīga. Или его вера не совершенная. Un mēs nogāžam to nastu. И он эту ношу, бремя. Mēs to nastu nogāžam, ko vajadzētu tam cilvēkam palīdzēt nest ar savu ticību. Что это бремя, которое... Mēs nogāžam uz viņu, nu nes pats. Надо было бы помочь ему нести, мы грузим на него. Jēzus tā nedarīja, viņš gan pārmet viņiem neticību. Он упрекал их, как бы, Bet visur, kur viņš pielika rokas. Но везде, где он уложил руки, везде была жизнь. Cilvēki, kas grēko, viņš teica, ej un negrēko vairs. Люди, которые грешили, он сказал, Netikli, kur bija piekāpt, nu, pārkāpumā noķert. Не греши больше, он говорил. И... Viņš teica, neviens tev nav pazudinājis. И эта женщина, которую при любодеянии взяли, хотели убить, он сказал, никто тебя не погубил. Arī es tev nepazudinu. Я тебя не погубил. Viņš nekad nepārmet tādā veidā cilvēkiem, lai iznīcinātu. Он не упрекает человека так, чтобы Saķējs уничтожить. Pats izmainījās. Сакей, он сам изменился. Arī tika dziedināts viņa sirds. И было исцелено его сердце. Алкатības дабūja brīvību. Es получил свободу. Jēzus to dar. От жадности. Un man gribas, ka es tās būtu. И Бог это делает, я хочу, чтобы я no таким был. Чтобы какая-то часть этих даров... Es jau saprotu, ka pilnu spektru ar visām tām dāvanām. Я понимаю, полный спектр. Ir ļoti grūti iemantot. Весь спектр Dzīves tev nepietiks, kur viņu visu izlietu. Tebe не будет хватить жизни. Tāpēc mums katram ir dāvana, ne savu vienu, man otru, tev trešu. У каждого у нас есть дара, чтобы дар, чтобы katram, свой. Katram savu dāvanu. Каждого свой дар. Ja mēs dzīvojam kaut kādu vienu dzīvi. И мы живем какую-то одну жизнь. Bet katrā ziņā tā ir dāvanā, kas mums ir. Ну, каждой этой... Man gribas būt pilnīgam. Мне хочется быть совершенным. Mana dāva, viena no manām dāvanām ir sludināt. Один из моих даров – это проповедовать. Man sapnis ir. Моя мечта. Pieaugt atziņā, pieaugt gudrībā, pieaugt Dieva vārdu zināšanā. Возрасти в познании слова. Piepildīt savu sirdi tā ar Dieva vārdu. Так наполнить свое сердце словом. Kad man plūdīs sprediķos vārdi, Что будут исцелять слова, которые будут исцелять людей un atjauno. И возновлять. Tas ir mans sapnis. Это моя un tad мечта. Es prasīju Dievam, kā to sasniegt Dievs. Я просил Бога, как это достичь?
Un Dievs man atklāja interesanti, ka Ines atsūtīja toreiz to Caroline Leaf. И интересно Инесса прислала Кэролайн Лиф эту. Он это сказал про пардомашен. И я кое-что поразмышлял. Размышление. Не. А размышление. Мацей про пардомаш. Учение о размышлении. Он знает. Израилдас, как пардомашен. Оказывается, размышление. Новое то то Дева Варда мусу сердис. Ложит Слово Божие. Вень пепилда мусу екшенс ар то. Это этим наполняет наше внутрь. Klausies ļoti uzmanīgi, jo tas tev ir vajadzīgs. Слушай внимательно, потому что это необходимо. Jo tikai tā no vāja ticīgā tu var kļūst par spēcīgu ticīgu. Только так ты можешь быть от слабого верующего стать сильным верующим. Pārdomājot Dieva vārdu. Размышляя Слово Божие. Un Caroline Leaf tur mācīja. Caroline Leaf tam учила. Kad vajag Dieva vārdu, ka pārdomājot 7 minūtes dienā. Когда ты размышляешь о Слове Божьем. Kaut kādu vienu lietu. 7 minūtes в день. Kaut vai to, kas tu esi Jēzū Kristu. Хотя бы то, кем ты являешься. Paņem dažas rakstu vietas. Есть такие местописания. Un pārdomā to. И vienu rītu. Одно утро. Otru rītu. Второе утро. Trešo rītu. Третье утро. Ceturto. Четвёртое утро. 21 dienu. 21 день. Nākošo 21 dienu. Следующий 21 день. Turpin pārdomāt un jau sāc apliecināt. Размышляй, продолжай и начинай исповедовать. Un vēl trešo 21 dienu, tas jau kopā 63 dienas. И третий раз 21 день. Sāc pārdomāt. Начинай размышлять. Runāt. Говорить. Un praktizēt. И практиковать. Un pēc tā procesa. И по этому процессу. Pēc divu mēnešu. Через два месяца. Tu būs tāds ticīgais, kuram pārdabīgi notiks brīnum tanī jomā, ko tu esi pārdomājis. Ты станешь верующим в той сфере, о которой ты размышлял. Paklausies, ko es tev gribu pateikt šodien. Хочу сказать тебе вот что. Bībele saka tā. Библия говорит так. Ka Jēzu Kristu. Что в Иисусе Христе. Savā garā. Его, jūs jau esat sasnieguši visu Dievu pilnību. Вы в своём духе достигли полноты Божьей. Pretējā gadījumā. В противоположном случае. Ja tavs gars nebūtu pilnīgs. Если бы твой дух не был полным. Tu nevarētu šodien sēdēt Jēzu Kristu. Ты не мог бы сидеть в Иисусе. Pie Dieva labās rokas. У правой руки. Mēs to visi saprotam. Бога, вы мы это понимаем. Грешники непилнигие nevar sēdēt pie Dieva rokas, Грешники pie Dieva трона. Грешники неполноценные не могут сидеть у правой руки Бога. Tikai tie, kas darīt pilnīgi Jēzu Kristu. Те, которые полноценные в Иисусе Христе. Atvērsim otro kolosiešu. Откроем второе послание Колоссянам. Tūliņ man pamodīsies Bībele. Сейчас Библия проснется. Viņa reizēm izlec ārā, aizverās. Tehnoloģijas novecojušas. Kolosiešiem otrā nodaļa satvērās. Otrā nodaļa. Otrā nodaļa kolosiešiem. Vtarāja glavā kolosienam. Cilvēks zina Bībeli, pēkšņi atskārta, ka viena tikai grāmata kolosiešiem. Kādreiz, ka pasaka draudzē, nu, vai tur Habakuka vai kaut kas, un tad tu skaties, kā viena cilvēka daļa, izmesīgi šķirsta Bībeli no vienu pusi uz otru pusi, un tas vēl tādu pauzītu uztais, un tu skaties, tu redzi, kur cilvēki nelas Bībeli. Nezinu, kur ir vispār kāda grāmata, ko nāk. Amen. Un otrā kolosieša saka tā. Vtarāja glava kolosienam govori tak. No pirmā, jā. Jo es gribu, lai jūs zināt, cik karstis par jums cīnos un tiem, kas dzīvo Laodiķijā, kā arī par visiem citiem, kas man miesīgo vajag nav redzējuši, viņu sirdīm, jātop stiprinātām ar mīlestības pilnu pamācību. Lai viņi bagātīgi iegūtu atziņas pilnību. Tas ir tas, kas mums ar tevi vajag. Un izprastu Dieva noslēpumu, kas šodien nemaz vairs nav noslēpums. Proti Kristu, kur apslēptas visas gudrības un atziņas bagātības. Pasaka, Kristu apslēptas visas gudrības un atziņas bagātības. Можешь сказать, во Христе сокрыты все сокровища премудрости и ведения. To es saku, lai neviens jūs nemaldina skaistiem vārdiem. Jo kaut gan es miesīgi tālu, tomēr garā es esmu pie jums un ar prieku redz, kādā vienībā un kādā spēkā jūs stāvat ticībā uz Kristu. Želāju, štubi vi znali, kakoj podvig imēju ja radi vas i radi tiek, katori v Laodeki i Rapoli i radi vsiek, kto vidiel lica mojevo v ploti, dabi utiešilis sirca ich sajedinionne v ljubvi dla vsiakova bagatstva savršenova совершенного разумения для познания тайны Бога
и Отца, и Христа, в котором сокрыты все сокровища премудрости и ведения. Это говорю я для того, чтобы кто-нибудь не прельстил вас вкратчивыми словами, ибо хотя я отсутствую телом, но духом нахожусь с вами, радуюсь и видя ваше благоустройство и твердость веры вашей во Христа. Tālāk viņš saka, tad no Jēzu Kristu pieņēmuši. Kurš šeit ir pieņēmis Jēzu Kristu? Tot, ko priņāli Jēzus Hristā šodien, Amen. Mūs padņēt ruku. Kuri nav pieņēmuši un guļ, tiem jāpieņem tūlīt Jēzus. Pasimu, kak vi priņēli Hristā Jēzusa Gospodā. Dzīvojiet viņā. Tak i hadīte v ņom. Sakņodamies viņā. Būdači ukarenini. Augdami viņā. Utvirždini. Stipri kļūdam ticībā, kurā esat mācīti. В нём и укреплены и вере, как вы научены, пареплуздам своего потейцива. Преуспевая в ней в благодарением, с благодарением. Он шо 8-го пантень Девс руна тореиз мана сирди. И этот 8-й стих Бог говорил мне. Узманетес. Смотрите, братья. Канавенсиус несагуст ар сав философии. Чтобы никто не увлёк вас философией. Он тукшу малдынашан. И пустым обольщением. Кас балстас уз цилвек мацибам, уз пасаулс пирмспекем, бет не уз Крист. По преданию человеческому по стихам, стихам мира, а не по Христу. Стихиям вот шейт мира. Пасака проблем. И здесь он говорит проблему. Кас шоден, шоден ари драузе старцит. Которая сегодня в церквах. Это же от маци бэй. Разные ветры, виды. Ветры, учения, я. Он то поклаусес вену, лекас, я. Послушаешь одного. Поклаусес отру, лекас, я. Послушаешь второго, кажется, да. Bet Dievs šeit, Pāvils šeit brīdina visus, viņš saka, lai uzmanamies no filozofijas. No Pāvila preduprieždājot, gavarīt, astirgaitis filosofiju. Jo katra tāda kristīga mācība, každaja hristianskaja učenie, kuri tevi nemāca, kuri neučit tebe, un neparāda, i nepakazvajat, to, kas tu esi Kristu, то, кем ты являешься во Христе, lai tu augtu ticības spēkā, чтобы ты возрос в вере, tā mācība nav no Dieva. Это учение не от Бога. Tāpēc, ka viss, ko paveica Jēzus pie krusta, все, что сделал Христос на Viņš atnāca pie krusta, он пришел на крест, lai mūs no grēciniekiem pazudušiem, чтобы нас от грешников пропавших, lai mēs būtu viņā, чтобы мы были в нем, līdz ar Kristu krustā sisti, вместе с Христом были раскаты, nedzīvotu vairs savām iekārēm, не жили больше для своих похотей, bet ar viņu dzīvotu Dieva slavai, но с ним жили для славы Божией. Halleluja. Un viņš to ir paveicis ar krusta nāvi, un tāpēc viņš saka, viņā mājo visa Dieva pilnība, miesā. Ibo v ņom abitājot vsa polnotā božestva telesna. Un šeit viņš tālāk saka par tavu garu. Viņā arī jūs esat kļuvuši pilnīgi. И вы имеете полноту в нем. Tev ir dzemdināts jauns gars tavā iekšēnē. Теперь рожден новый дух твоим, твоей внутри. Tu savas rokas nevar pielikt tam garam. Ты не можешь свои руки прикласть этому духу. Daudz Bībelē, ka topiet, lai gars toptu pilnīgs. Часто в Библии говорится, чтобы дух был полноценный или полный. Ka tev vajag kaut ko tur darīt vēl. Что тебе там надо что-то делать. Es varu pateikt vienu lietu. Visur, kur cilvēks pieliks rokas, везде, где человек, tas vairs nebūs pilnīgs. Коснется, это не будет полноценным. Pilnīgs gars. Полный дух. Tevi ir dzemdināts no Dieva. Tebe rožden от Бога. Tas bija tad, kad tu pieņēmi Jēzu. Kad tu priņēli Jēzusa. Tad, kad tevi dzima jauns radījums. Kad tebe rodīlsen. Viņš burtiski uzreiz saka. Он буквально сразу говорит. Viss vecais pagājis. Все старое tagad прошло. Tagad viss ir jauns. Теперь все новое. Es esmu Kristu. Я во Христе. Un viņš tagad saka, Kristu pieņēmuši, dzīvojiet viņā. И принявши Христа живите в нём. Tava dvēsele tev saka pretējo. Твоя душа тебе говорит. Tavas domas tevi pretējās. Твои мысли говорят тебе противоположные. Man pat seja nav izmainījusies. Даже лицо не изменилось. Es vēl reizēm, nu, nervos esu. Иногда нервничаю. Rokas raustās, tur viss kas notiek. Руки дёргаются. Ну, kur tu man vēl līdz pilnībai? Куда мне ещё до полноты? Bet Bībele saka, ka tu esi pilnīgs Kristu. Но Библия говорит, ты полноценный во Христе, братья. Jebkura mācība, kas to apgāž. И всякая учение. Tā ir no valna. Которая это Tāpēc, ka Dievs to ir paveicis. Оспаривает это от дьявола. Viņš tevi dzemdinājis Jēzu Kristu. Потому что Бог это сделал, он родил тебя во Христе. Tev visu Kristus pilnību. Он дал тебе всю полноту Христа. Un tāpēc. И поэтому. Tev ir apsolījums svētais gars. Тебе обетование Дух Святой. Tas pats gars, kas bija Kristum. Тот же Дух, который был во Христе. Kad viņš gāja pielā un dziedināja cilvēkus. Когда он шел по улицам и исцелял людей. Darīja brīnums ar savām rokām. Делал чудеса через свои руки. Лауз майз. Ломал хлеб. Tas pats Kristus šodien ir tevī. Тот же Христос тебе. Tavā garā. В твоем духе. Pilnīgs attiecības ar Dievu. Полные отношения с Богом. Jebkurā brīdī.
Tu vari smelties no turienes. Ты можешь оттуда черпать. Un atnest to pasaulē. И принести это миру. Ko Dievs grib, lai tu sāc kalpot. Вот что Бог хочет, чтобы ты делал. Kad tu no sava gara. Когда ты из своего духа. Savienots ar Dievu. Соединён с Богом. Smelies no viņa. Черпаешь Un atnest pasaulē dziedinājumu. И пускаешь мир исцеление. Это наше служение. Аллилуйя. Аллилуйя. Viss, kas mums vajag. Lai gatavinot mūsu smadzenes. Все, что нам надо, надо возновить наш... Un piepildīt visu savu prātu. Мозги, наполнить нашу Visu savu sirdi. Все наше сердце. Visu savu dvēseli. Всю нашу душу. Ar Dievu vārdu. Божьим словом. Lai tev nav saprotiet, mēs visi esam bijuši vecajā dzīvē. Мы все были в старой жизни. Tu esi bijis noniecināts. Ты был уничижен. Nicināts. Atstumts. Преследуем, отвержен, унижен. Varbūt tu taisi notrādies bijis lepnis, nesko no sevis iedomājies. Может быть, ты наоборот был гордым. Tavu dvēseli bijis sabojāta. Твоя душа была испорчена. Jēzus izglāb tavu garu. Иисус спас твой дух. Bet dvēseli tev jāglāb pašam šodien. Но душу ты должен спасать сам. Lai tu nonāktu vienotībā. Чтобы ты пришел в единство. Un šī lūk ir. И это есть. Šī ir tā pilnība. Это есть та полнота. Kristus dižina un pilnības mērs. Это полнота меры Христовой. О, халлелуйя! Его славы. Когда твоя dvēsele nonāk tādā stāvoklī. Когда твоя душа в таком состоянии. Когда ты pilns ar ticību. Когда ты полон веры. Un kad gaisma no tava gara plūst caur to dvēseli. И когда свет из твоего духа течет через это... To sauc par kalpošanu. Это называется служение. Kamēr tas nav, Пока nav kalpošanas. Нет служения. Tāpēc Pāvils saka, netiecieties pār noliktam ticības mēram. Поэтому Павел говорит, не... Lai Dievs ierobežo, ka viņš negribētu, ka tu... Nē. Не стремись выше своего меры. Viņš vienkārši saka, tev kaut kas jāveic pie savas dvēseles. Tебе надо что-то увидеть у своей Lai души. Lai tu varētu. Чтобы ты мог. Ieiet apsolītajā zemē. Зайти в обетованную Mums visiem vajag apsolījums. Нам всем нужны обетования. Mums visiem vajag katram vajag kādu dziedināšanu. Нам всем надо финансовое изловление, финансовый прорыв. Kaut kāda svētība no Dieva. Благословение. Viņi dod apsolījumus. Это дано благос... Kamēr tie apsolījumi tikai Bībelē. Пока эти обетования Viņi ir ārpus tevis. Bībli, они вне тебя. Un tu nespēj saņemt. И ты не можешь получить. Neviens nav vainīgs. Никто не виноват. Tev nav jālūdzas Dievam. Тебе не надо молиться Богу. Tas ir muļķīgi. Это глупо. Tāpēc, ka Jēzus ir darījis visu. Потому что Иисус сделал все. Un ja tu prasi Dievam dziedināšanu. Если ты просишь Богу исцеления. Tas, pie manis viņš vairs nav. И Бог говорит, Amen. у меня Viņa больше... Jēzus Kristu. Это в Иисусе Христе. Ты исцелен. Kā tu šeit sēdi? Как ты здесь сидишь? Принимай. Vienīgais, kas tev traucē, Единственное, что тебе... Tas ir tavs dvēseles domas. Это твои мысли, твои души. Pat tāda doma, o, mana ticība nav pilnīga. Vārds, iekrit. Даже такая мысль, о, моя вера неполноценная. Tāpēc ir jāpārdomā Dieva vārds. Поэтому надо размышлять о Слове Божьем. Jebkurā jomā. В любой сфере. Vai tas ir kalpošanā. Либо это служение. Arī tev par sevi, par slavēšanu. И прославление. Dievs brīnums sāks izliet tad. Бог начнет исцелять. Kad tu noticēsi sev. Чудеса, когда ты поверишь. Sāks arvien vairāk un vairāk plūst tā Dieva slava. И начнет больше проливаться слава Божия. Un, protams, mēs kaut kā jau tenī augam. И, конечно, мы в этом возрастаем. Kad tev kaut kur esam kādā stāvoklī tādā. Каждый из нас в каком-то состоянии. Un tāpēc jau tas svaidījums plūst. И поэтому это Bet Dievam ir daudz vairāk. Течет, но Богу есть намного больше. Es jums došu vēl lielākas pāri par to. Я дам вам больше, чем это. Dāvan nodaļa, otrā 12. Nodaļa korintiešiem. Vtarajā glavā Korintinam... 12. Nodaļā viņš saka, tiecieties pēc vislielākām dāvanām, es rādīšu ceļu pāri par to. Dievs nav ierobežots. Он не ограничивает, он говорит... Mēs sevi ierobežojam. Стремитесь к великим дарам, я еще дальше поведу. Salīdzinājums nāca. Есть такое сравнение. Ka cilvēks ir kā disko bumba. Kurš dzīvojas padomu laikā? Kā disko šar. Padomu laikā pie griestiem karājās tādas bumbas. Были такие шары. Viņa visa bija malna. Она вся была черная. Viņa bija caurumiņa. И там были дырки. Tur nebija elektronikas. Там не было электроники. Tur bija vienkārši lampa iekšā. Там была просто лампа. Un bija kaut snieka motoriņš, mikromotors. И был маленький Kas griez to bumbu. Который крутил. Lampa stāvēja uz vietas. Lampa stāvēja na mieste. Un disko bumbā tie caurumiņi. И эти дырочки. Viņi smuki tik pa sienu spīdēja. Gaismiņi parādījās visapkārt. Они красиво везде. Ой, ja jūs zināt. Если бы знали. Tie klubi, kur bija tāda bumba. Эти клубы, где так Tie bija krūti klubi. Это были крутые клубы. А, mums bija, jā. Jā, slavu Dievu. Tas bija krūts klubs tad. Это был тогда крутой клуб. Tāpēc, ka bija disko bumba. Была disko šar. Nu, ziniet, kristieši ir tāda paša disko bumbas. И христиане такие же disko šari. Tev iekšā spīd visspožākā, vispilnīgākā, visspēcīgākā visā visumā Kristus gaisma. В тебе сияет самый сильный свет вселенной. О, Dievs saka, ka Kristus ir tevī. Бог говорит, Христос в тебе. Kristus ir tevī. Христос в тебе.
No tās dienas, kur vienā vietā rakstu vietā, es tātad neatceros, kurā bija teiks, ka... Nu, mēs tāpēc saņēsim. Kad mēs to saņēmām, tur krieviski tulkojums labs. Kādā mēs получили это? Ūdens kristībā. Ūdens kristība, kad mēs Jēzu pieņēmām. В одной крещении, когда мы Viņa visu pilnību iemājoja viņā. Все его полнота была пришла в него. Un lūk, kāpēc zinies, mēs 90. Gados bija bez šabašnī. Tāpēc, ka nebija zināšana. Neviens nebija iemācījis. Nebija znaņa. Tev vajadzīgi 7 soļi ticībā, un tā tikai brīnums notiks. Tevi nada 7 šagov vieri, potom būt čudzi. Un pēc tam no 7 soļiem vajag atbrīvošanu, lai vispār kaut kas notiktu. I potom nada 7 šagov asabažēnes. Un tam mācības tādas 10 iemeslu, kāpēc mēs neseņemam. I potom 10. Viņas visas ir no velna. Это все от дьявола. Jebkuram cilvēkam ir iespējams saņemt, kas ir piedzimis no augšana jau nu noteikti. Каждый человек, родившийся свыше, может получить. Tāpēc, ka visi tavi grēki ir Kristu. Потому что все твои грехи во Христе. Vienīgais, viņš tev saka šodien, ja vēl tu dzīvo kaut kur grēkā. Если ты живешь сегодня в грехе, no tā. Выходи из этого. Tā vairs nav tava dzīve. Это больше не твоя. Tu sabojās sev vienkārši. Ты себя испортил. Tava dzīve ir pagodināt Dievu tagad ar savu dzīvi. Твоя жизнь – это почтить Бога. Принести ему славу. Kad tu pīpē, tu viņam slavu nepienesi. Когда ты куришь, ты Pamēģin, не приносишь славу. Pamēģini papīpēt. Slavu tev, kungs. O, kad burbuļ. Slavu tev, kungs. Papārvai tā, pakurīti. Viss tev sirdsirdziņi tev pretojās. Vsia tvoja... Tu zini, ka tas muļķis tani brīdī. Ty znaš, ka tu glupies tot moment. Pacel glāzīt un pasak, par godu tev, kungs, pie krusta. O, kur ir krusts? Pilns ar krustiem te, jā? Tu zini, ka tu pēc tam otrā rītā sēdi, tas tikai stulbens jūties vienkārši. Ja tu znaš, to, kad tas iekrits vipil, samazgās. Ty prosto kak durāk čustuši sebe. Dievs negrib, lai tu dzīvo tādos mēslos. Bog ne hoļš, čtob tu žil v takojom Bet šī dirmē. Pilnība tevi kā disko bumbā ir. No eta sviet v tebie kak disko šari ir. Un visur, kur ir šie caurumi izbūrēt tai disko bumbā. I vizde, kde esi tie dyrečki. Tā ir tavs apgaismotais prāts un ticība. Это есть твоя вера, твой возлюблённый. Tu esi piepildījis savu dvēseli kaut kādu vārdu. Ты наполнил свою душу Cilvēks, kuram bija vajadzīga dziedināšana. Человек, которому необходимо исцеление. Viņš meklēs Dieva vārdu par dziedināšanu. Он лудзис искал слово исцеления, молился. Lūdzis, Dievs viņam atklājas to vārdu. Бог ему открыл это слово. Viņš pārdomājas to, piepildīs savu sirdi. Он поразмышлял об этом, он наполнил сердце. Ogres Natasha izglābās no vēža. Из Наташа из Огра, она исцелена от... Visi, kad atnāca pie viņas gultas. И она исцелена от рака. И... Visi, kad atnāca pie viņas slimnīcā. Когда пришли к ней в Visi baidās, ой, Наташенька, ой. Наташенька. Viņa teica, viņa saka, ko jūs tad uzvedas tā kā muļķi? Es piecelšos un aiziešu, viss būs kārtībā. Ja šis stanu idu, što vi tad kā draki? Viss ir kārtībā, jā. Все в порядке. Un pat tad, kad cilvēki nolika ar ratiņiem pie sienas jau uz morgu jau nākošā dienā. Kada уже... Tāpēc, ka doktori zina, все, tas ir aizgājies, viss. И потому что врачи думали, все это... Pēkšņi notiek brīnums. Произошло чудо. Tos ratiņus aizstum uz citu vietu pēc tam. Эти коляску увезли в другую. Pie dzīvajiem. К живым. Аллилуйя! Viss tā darbojas, mīļie. Все, ja mēs savu dvēseli piepildam ar Dievu vārdu, если мы душу наполняем Pārdomājam to. Размышляем это. Tas izspiež ārā visas mūsu bailes. Это выдавливает все. О, Dievu vārds saka, atzīstiet patiesību. Un patiesību jūs darīs brīvus. Признайте истину, Lūk, par ko viņš runā. Вот о чём он говорит. Ja tev bail, ka tu nomirs no vēža, Если ты боишься умереть от Dieva vārdu. От рака начинай. Un vienu dienu tu sev piepildīsi tā ar Dievu vārdu. Наполняй словом Божьим, и ты наполнишь себя Dievu. Kad tu vairs neticēsi tam, ka tu esi slims. Ты не уверишь больше в то, что ты болен. Kad tu esi nabags. Что ты бедный. Sāc piepildīt savu sirdi un prātu ar Dievu vārdu tā. Начинай наполнять свою разум. Kad tu redzi, ka Jēzus aizgāja kāls pie krusta. Что ты видишь, что Иисус голым пошел на крест. 2 Korintiešu 8. Nodaļa, 9. Pantiņš. 2. Korintiešiem 8. Glava, 9. Stīks. Visi zinām. Visi zinām. Ka viņš bagāts būdams kļuva, nabaks aizgāja pie krusta, lai viņš šī bagātība palikt mums. Ir notikusi apmaiņa pie krusta. Un, būdaši bagātim, stāl nišķim, štobu jau O, staigā un domā, es esmu apmainījies ar Jēzu. Aleluja, man nav nekāda plikuma. Paskaties, reku, materializējās pie viņa, cik skaistas puises. Saģērbjas, dišs un viss. Materializējās viss bagātība. Viņš tic noteikti uzplaukumam, vai ne? Un vērīt Amen. Amen. Aleluja.
Jo tu vairāk sāks ticēt tam uzplaukumam. Čem больше будешь верить. Jo tu mazāk ticēs trūkumam. Процветание тем меньше будешь верить. Līdz beidzot viņš tev izvandīs ārā no tavas dzīves. Un всё это Dieva vārds izspiedīs to laukā. Божье слово выдавит. Tas vienkārši aizies. Из твоей жизни это всё идёт. Un vien dien tu konstatēsi, ka tu vairs netic nabadzībai. И один день ты будешь констатировать, что ты не веришь. Un tad notiek. И знаешь, что тогда происходит? Tavā disko bumbā ir liels, liels caurums. Твоей диски в шаре большой Svētības un bagātīgs caurums. Большая дырка. Un tu sāc domāt tā. Ja tu nešanāši domāt tā. Es esmu svētīts ieiedams. Jā, blagoslavienam vyhodē. Svētīts izjedams. Blagoslavienam vyhodē. Aleluja, svētīts visur, kur es pielieku savas rokas. Blagoslavienam, kde viss man izdodās. Čivo kasājus, vse mne pateicoties Jēzus upuru dēļ. Iz žertvi Jēzus Hristā. Es esmu cienināts, tas kungs ir mans ārsts. Ja izceļon, Gospodis, un šodien kaudu cilvēki padevušies slimībai, draudzē. И многие люди... Mani sašatums manā garā. Mani takoje smušenie. Не смущение. Да брось ты смущение. Саша Томс. Возмущение. Возмущение. Да, возмущение. Саша Томс, не дрикс дел бэнс подотес. Дети Божьи не могут сдаваться. Как Копленс, ЧС и температура. Как Копленс, 40 градусов температура. Отнак, пе трибинс, и слигоясь. Все, 40 градусов. Я сака, вена олга, Иисус варда. Все равно, во имя. Ар Иисус бруцем. Хирона Иисус. Я исцелен. Цедина. Я исцелен. Аллилуйя. Аллилуйя. Не тиц там, ко сака того соусис. Не верь тому, что говорят твои уши. Не тиц там, ко сака того спрац. То, что говорит твой разум. Патесиб, ир патесиб. Истина есть истина. Эфесиш 6 нодаля. Efesianam 6. Glava. Dievs saka, bruņojieties ar patiesību. Adieņties v istinu. Jā. Kā bruņas, kā savu ierods. Kak aružie. Taisnības bruņas. Braņā pravidnosti. Mēs esam taisnot. Mē pravidni. Mēs esam Dieva taisnie. Mē pravidniki Božie. Halleluja. Halleluja. Jūs, 13. Jūs, kas miržu savos pārkāpumos un neapgraizīšanā. Вы, кто умерли в своих преступлениях. А, нет, 10. Un viņā arī jūs esat kļuvuši pilnīgi. 10. Ибо вы имеете полноту в нем, которая есть глава всякого. Jo viņš ir galva visām varām un spēkiem. Быв погребен с ним крещение, в нем мы воскресили... Погодись. Jā. Nu, redz, te ir krievu tulkojums, jā, un krievu tulkojums labāk paskaidro, ka tieši tā ūdens kristībā. В нем погребены с ним в крещении, и в нем вы воскресли верою в силу Бога, yeah, amen. Который воскресил его из мертвых. Mm-hmm. Jo viņš ir galva visam varam spēkiem. Viņā arī jūs esat apgraizīti, ne cilvēku rokām, bet Kristu apgraizīti. Tā tikuši vaļā no savas grēcīgās dabas. Dārgais brāli, ja tavā garā būtu grēcīgā daba vēl joprojām, tu būtu Dieva vienaidnieks. Если в тебе греховные... природа еще, то ты противник Бога был бы. Tagad Dievs ir radījis tev jaunu garu. Бог дал тебе новый дух. Tu nāc uz draudz. Ты приходишь в церковь. Tev patīk Dieva vārds. Тебе нравится слово Божие. Skaidra liecība. Это ясное свидетельство. Ka tu garā esi piedzimis no augšiem. Что ты духе родился свыше. Ticēdam Dieva spēkam, kas uzmodinājis viņu no mirušiem. Jūs, kas bijāt miruši savos pārkāpumos un savā neapgraizīšanā, Viņš līdz ar to ir darījis dzīves, piedodams mūsu pārkāpumus. И вас, которые были мертвы во грехах и необрезании, плоти вашей, оживил вместе с ним, простив нам все грехи. Un 15. Viņš saka, tā viņš atbruņojas. Visas pretvaras. И 15. Viņš говорит, отняв силы у начальства и властей. Tās likdams atklāt kaunā un Kristu uzvaras vienēdams par viņām. Властно поверг их позору, восторжествовав над ними собою. Un tāpēc viņš tālāk saka, lai neviens jūs netiesā nēdiena dēļ, ēst vai neēst, cūgaļ vai vēl kaut ko, sabats, ne sabats, lai neviens jūs netiesā. И так никто да не осуждает вас. Amen. Или за какой-нибудь за Tur teiks, pa ēdienu, pa dzērienu. Пищу, питье, за какой-нибудь праздник. Ebrejiem bija ļoti liela problēma, svētki. У евреев были большие проблемы, это праздники. Viņam svētki bija augstāk pa visu. У них праздники были выше всего. Бауслиб аукстак по вису. Закон выше всего. Un, ja tu paskaties jaunajā derībā. Если ты смотришь Новый Завет. Tad jaunajā derībā vienīgā problēma ebrejiem bija. То в Новом Завете единственная проблема была у евреев. Atgriešanās бауслибā. Возвращение в закон. Atgriešanās бауслибā. Viņi pieņēma Kristu. Они приняли Христа. Un tāpēc jūdzi staigāja Pāvilam pakaļ visu laiku.
Поэтому Павел мусināja tos cilvēkus. Judeji ходили за Павлом всё время смущали. Павел сludināja Kristu. Павел проповедовал Христа. Un šo pilnību, šo ticību Kristu. Эту полноту, эту веру Христа. Judeji teica, nē, nē, nē. Judeji говорили нет. Jums tagad jāpilda vēl tur likumu. Vam šo nada zakoni sabļūdāt. Bet jaunā derībā ir tā, ka mēs dzīvojam pēc gara. No novam zavietim mēs dzīvojam pa duhu. Un Dieva gars mūs vada pēc visas Dieva pilnības. I Boži duh nas rukovodit pa всей полноте Бога. Slavu Dievam, tā ka brāl mās. Tak, brat, sestra. Tas, kas mums ir vajadzīgs. To, što nam neobhodimo. Pārdomāt Dieva vārdu. Razmišļāt o slove Božijem. Es esmu pats izrakstījis 85 labus apsolījumus no Bībeles. Es sam vypisal 85 straniec. Es pārdomāju. Обетования, es viņam skatos ik dienas. Ja každý день смотрю их. Es jums saku, jūs pēc gada man nepazīsiet. Vy через год меня не узнаете. Es te atbraukšu un visu sasprezināšu pēc gada. Labā nozīmē, yeah. Svētajā garā, protams. Ja в духе святом приеду всех. Es būšu pilns ar Dieva vārdu. Я буду полон Божьего слова. Tāpēc, kas pie tā strādā, ļoti nopietni. Потому что я работаю серьёзно. Es sapratu, ka tā ir svarīgākā lieta manā dzīvē. Я понял, что это важнейшее. Lai nonāktu saskaņā un harmonijā. Чтобы быть в гармонии. Tas, ko saka Dieva vārds. To, što govorīt slovo Božie. Es vēl jums atvēršu Efeziešu 4. Nodaļu. Ešo Efesianam 4. Glavu atkrojam. Mēs bieži vien maldamies un nesaprotam, kāpēc ir tie mācītāji, apustuļi un vispārējie. I mī inakdā nepaņemājam, začiem pastara, apostoli, učītļi. Un mums veidojas tāds iespējas. I nam kažas takoj Nu, ka tur āju Dievs izredzējis tagad, nu, ot, viņam kaut kā, ot, Viņš nostatīs tur viņu no zvaigzni debesīs tagad jau, un tas pīd jau. Vot, kaut ko to Bog izbral, un kak zvizdā v niebēs jāiet. Nu tā, nu, nu tā esi zvaigznīte, labi, labi. Lielā zvaigznīte, esi mazā zvaigznīte, jā. Un, bet tas, ko Dievs ir paredzējis. Nu to, što Bog... Lai visa Dieva tauta nonāk vienībā šai ticības pilnībā. Štobu viesi Boži narod byl v etam polnatie tai vieri. Un viņš teica, cefra 11. Sākas tā. Viņš arī citus devis par apustuļiem, par praviešiem, par evaņģēlistiem, par ganiem, mācītājiem, lai svētos sagatavot kalpošanas darbam, Kristus miesai par stiprinājumu. И он поставил 11 стих, и он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырами и учителями к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. 13. Līdz kamēr mēs visi sasniegsim viņa Dieva dēla ticībā, vienību Dieva dēla ticībā un atziņā īsto vīra briedumu, Kristus, diženuma, pilnības, mēru. Halleluja! Da koļa vse pridjom v jedinstvo veri i poznanie Sina Božija, v muža savršenova, v mēru polnova vozrasta Hristova. Tas, ka tu, tas, pa ko es runāju šodien, to, što, o čem ja govoril сегодня, Lai tu to disko bumbu sadragātu gabalos. Štobu te etat disko šar razbil... Atcerieties, ja Jēzus, kad atnāca pie netiklis namā. Kadā Isus prišol vētu doma te... Pareizēja pārmetu. Nē, tur bija netikli, viņš atnāca pie Pētera laikam. Nu, griešņiku prišol i... Jā. Ivo uprikali. Tur bija netikli. Un tā netikli paņēma alabastra trauciņu, sasita viņu. I tam etā ženšanā prišlā etat sasūt razbila. Un izplūda smarža pa visu istabu. I načila zapach pašo pa visiem. Mīļa, lūk, ko Dievs grib. Vot, što Bog hočet. Tad pārvērtīsies mūsu kalpošana. Tagdā izmienīsies našu zinu. Ka šis mūsu alabastra trauciņš. Štobu etat alabastra lai sasūt. Kas tā grib saturēt to Dievu godību, lai viņi Katori sadežo svetu slavu v одном mieste. Dievs nav ieinteresēts. Bog nezainteresēts. Viņš grib, lai smarža aiziet pa visu istabu. On hočet, štobu Kur tu eik, lai tu esi Kristus smarža. Pa visimu, lai tu visur smaržo pēc Dieva valstības. Pa visimu pamišeniju. Tāpēc sasit savu šo alabastra trauciņu. Поэтому разбивай этот сосуд. Lai tev ir sagrauta sirds. Пусть тебе будет Dieva priekšā. Разрушенное сердце перед Богом. Izmainīties. Сокрушённое сердце изменённое. Piepildīt sevi ar Dieva vārdu. Наполняй себя словом Божьим. Atbrīvoties no savām pagātnes rētām. Освобождайся от всяких No visiem saviem ievainojumiem. Старых Ziniet, šodien cilvēki tā nodarbojās ar to. Люди так сегодня этим занимаются. Tā nodarbojās ar sevīm. С собою. Es nezinu, kā nosaukt to kristietību. Ja nezinu, kā... Visu laiku tu esi, man tu vēl traips, ja te pakutina man, vēl te man kaut kāds traips, netīrums ir, un visu laiku ņemās ar vienām tam pašām lietām. Visu vrēmē kristians takoja, što saboja... Bet īstenībā vajadzētu vienkārši tikt no sevis brīvam beidzot. I prosto nāda būla būt izbāvīts atsīt. No visām tām pagātnes
От всех Рэтам он испаряя. От всего. Dievs ļoti vienkārši atbrīvo. Бог хочет просто освободить. Я тут он олез Dieva priekšā. Если ты положишь перед Богом. Labas lai tavs alabastra trauciņš saplīst. Пусть твой алабастровый сосуд. Lai Kristus smaržs izplatās pa visu zemi. Разрушится пусть запах Христа будет. Uz to es tevi gribētu aicināt uz lūkšanu. И с этим я хочу призвать тебя к молитве. Lai lūks šodien pa sevīm. Молиться сегодня о себе. Tāpēc, ka Dievam visai liela plāna nākamajā gadā. Потому что Бог имеет великие планы на следующий год. Lai tu vari šajos plānus ieiet. Чтобы ты мог войти в эти планы. Tad, kad Jozuā gāja apsolītajā zemē. Когда Иисус Навин заходил. Dievs teica, pārdomā bauslību dienām un naktīm. В обетованную землю он размышлял закон Божий, ну, день и ночь. Dievs viņam teica, pārdomā. Бог говорил ему, размышляй. Lai tu vari ieiet apsolījuma zemē. Чтобы ты мог зайти в обетованную землю. Šodien mums nav jāiet apsolījuma zemē. Нам не надо зайти в обетованную землю. Šodien mums jāiet apsolījumos. Нам надо зайти в обетование. Un tas, ko Izraēlim bija fiziskā zeme, kur viņi iegāja, kur piens un medus tecēja. Там, где Израиль имели физическую землю, где они. Šodien 2. Pētera vēstulē 1. Nodaļā teiks, ka viņš mūs darīs par dievišķās godības līdzdalībniekiem. И там сказано, caur saviem apsolījumiem. Послание Петра там сказано, что он сделал нас соучастниками Божьей славы. Через обетование. Через обетование. Да. Jo vairāk šie apsolījumi sāks mājot tavā sirdī. Чем больше будет обетований в твоём сердце. Jo vairāk tu būsi Dieva godības līdzdalībnieks. Тем больше будешь соучастником Божьей славы. Un tāpēc aizlūksim par to. Будем мы этим. Aizlūksim katrs par sevi. Будем каждый за себя молиться. Es tev gribu pateikt, ja tev nebūs slāpes pēc tā. Если тебе не будет Tev neviens nepalīdzēs. Тебе никто не поможет. Tāpēc, ka Dievs savus kalpus sūta tur, kur ir slāpes. Потому что Бог посылает своих служителей там. Cilvēki, man šodien draudzē viens cilvēks. Man šodien viens cilvēks draudzē. У меня в церкви один человек есть. Kurš pēc 90 gadiem ir atnācis pēc 20 gadu atkal draudzē. Который через 20 лет. Viņam viss runā. Ему всё говорит. Viņam viss dievkalpojumu runā Dievs. Viņam всё служение говорит Бог. Mēs satiekamies parunājam, viņam Dievs runā. Мы встречаемся по. Но katras sarunas. От каждого разговора Бог. Es zinu vienu lietu, kas tā cilvēka dzīvē. Я знаю одну вещь. Viņam ir slāpes. У него есть жажда. Viņš grib, viņš meklē. Он ищет. Un Dievs runā. И Бог говорит. Ja tu gribēs, если ты захочешь, Dievs runās. Бог будет говорить. Mācītājs tev vienkārši sprāks gaisā no Dieva vārda. Tāpēc, ka viņas ir piepildīta Dieva vārda. Viņai ir, ko tev teikt. Inesa, она наполнена Словом Божьим, она ей есть что сказать. Bet, ja tev nevajag, если тебе не надо, tad nav ko teikt. Тогда ничего сказать. Tad notiek programma kaut kāda, kas ir ieplānots. Тогда происходит программа, которая. Bet tad, kad tu meklē no Dieva. Когда ты. Dievs sāks atbildēt. Ищешь Бога. Es gribas tev šodien iededzināt. Хочется тебя. Tā godība ir tik liela. Это слава на столь велика. Ir tik liels, kas ir tevī. Это сила настолько велика, которая в тебе. Tā tev pārpilnība ir tik liela tavā dzīvē. Это ka tas jau līdzinās vienkārši grēks ir nest to tumsā apslēpt. И что это настолько много, что это как грех, это оставлять. Dievs grib izlausties ārā no mums. Amen. Вырваться из этого. Аллилуйя. Аллилуйя. Kungs, mēs vienkārši atnāksim Dieva priekšā reāli, piecelsimies. Встанем и будем молиться. Слава Тебе, Дебес Тевс. Слава Тебе, Отец Небесный. Vienkārši mēs atnākam Tavā priekšā, Dievs. Мы приходим. Un lūdzam, lai Tu satriec šo alabastra trauciņu. Разбей этот алавастровый сосуд. Lai Tu satriec šo disko bumbu. Чтобы Ты разрушил этот диско шар. Lai Tavs vārds. Чтобы Твое слово. Ir tas, kas nāk. Тот, который. Un piepild mūsu sirdis. И наполняет наши слова. Sūt savus apsolījumus. Пришли свои. Runāt savu vārdu. Runāt savu lūkšanu. Говори через молитву. Halleluja, mēs gribam pieaugt. Мы хотим возрасти. Jo mēs gribam nest Tavu slavu. Мы хотим нести Твою славу. Mēs gribam, lai mūsu dzīve ir Tava slava. Мы хотим, чтобы Твоя наша жизнь Твоя слава была. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Viss gods un visa pateicība Tev. Вся честь. Es lūdzu, pieskaries Svētais gars. Прошу Дух Святой. Un dod draudzē slāpes. И дай жажду. Dod izmisumu pēc Tevis. Дай отчаянность по Тебе. Izmisumu pēc Tavu svaidījumu un vārdu. Отчаяние по Твоему слову. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja, во имя Иисуса. Lai dzīves ir Tev par godu. Пусть жизнь будет во славу Тебе. Es satriec katru ēzavu garu. Я разрушаю духи Katru vienaldzību. Каждое равнодушие. Katru remdenību. Каждое Katru nomāktību. Умеренность, каждое Katru sātana ieroci, ar ko viņš savažo Dievu bērnus. Es to vienkārši satriecu Jēzus vārdā. Es pasludinu brīvību šajā vietā. Brīvību par dvēselēm. Jēzus vārdā! Es ņemu autoritāti par Tevi, Satan! Es ņemu autoritāti par Tavu varu! Par cietokšņiem, ko Tu esi būvējis! Par meliem, ko Tu esi būvējis sirdīs! Jēzus vārdā!
Es sadragāju tagad tavu spēku un pasludinu uzvaru Kristu par katru dvēseli. Jēzus vārdā. Mūri, esiet sagrauti. Cietokšņi, esiet sagrauti Jēzus vārdā. Brīvība Dieva vārdā. Kaule šeketabā hajā. Svētais gars pieskaries katram tagad. O, lai tavu viļņi, ka kalnos iesprostot strauju upe, lai tas ienāk katrā dzīvē, katrā sirdī, katrā dvēselē, Jēzus vārdā. Aizskalo visas tās grabašas, aizskalo visus šķēršļus, aizskalo visus kokus, kas ir sakritušs, aizskalo visus nepareizas atziņas, aizskalo katru neticību, aizskalo katras bailes un šaubas, lai tava dzīvība, lai tava godība, kā kalnos iesprostota, strauju upe, lai tā izlējās katrā sirdī, katrā dvēselē, Jēzus vārdā. Halleluja! Satan, tev nav nekā kopēja ar Dievu bērnu dzīvēm. Tāpēc mēs šodien pasludinām Kristu. Kristus uzvar pār draudz. Mēs apliecinām, ka draudz ir Kristu. Un tev šodien nav varas par Dievu bērnu dzīvēm. Mēs sagraujam tevi. Sagraujam tev spēku. Halleluja! Jēzus ir nācis, lai katru saistīto palaistu brīvībā. Lai nomāktas sirdes atbrīvot un iepriecināt. Viņš ir atnācis, lai salaustu katru jūgu Jēzus vārdā. Šodien es saku, esiet brīvi katru šajā vietā. Esiet brīvi Jēzu Kristu. Jēzus asins par katru dvēseli. Jēzus asins par katru sirdi Jēzus vārdā. Halleluja! Kīlā makā to sakarā, matā katarā makā takajā. Ļauketa manā katā katarā badabarā tabadabā katajā. Lesaketa mene bedebere keto ketarā badabā kajā. Rokoto mene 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 bere bedebesei. Šīkā talara namā sondo ketalara namā nakijā. Lesiketa mene rakata satarā dabadabā kajā. Kar brīvība, kar brīvība. Lesake mene gebere debesei. Rešīkā talara namā sajā. Kīna mako to satarabā katarabā kei. Kaule šeka maule hābre geba. Vika mano koso kebla hara blose breja. Isa kalama kaure šakalara. Uanta se mene ki arama šantalabara. Lesi mene rikende se broša taha. Risitiri na men dosam bragadasa. Halleluja. Jēzus ir kungs. Halleluja. Kula mana rada basendei. Ebregi do mena rasandam brandeja. Aleluja. Tavas dzīvības ūdens. Jēzus vārdā. Slavu Tev. Kurina mana sambrandē. Svētais gars pieskaries. Pacel rokas vienkārši Dievu priekšā. Pacel savu rokas un slavē viņu. Atraisies. Aiztais acis. Neskaties te ne uz vienu. Aleluja. Pielūdz vienkārši viņu. Aleluja, kungs. Visa slava Tev. Pieskaries katrai sirdī tagad Tavs. Pieskaries katrai dvēselē Jēzus vārdā. Halleluja. Lai aiziet ciešanas. Tavā klātbūtnē ir dziedinājums. Tavā klātbūtnē ir slava. Tavā klātbūtnē ir godība. Halleluja. Visa slava Tev. Tu esi apsolīts. Tava vaiga priekšā. Tavas godības klātbūtnē. Mēs maināmies no spēka uz spēku. No slavas uz slavu. Halleluja. Sorelera bešeteja. Čitararara masandeja. Brestekeča bene menehija. Halleluja. Tev ir gods. Tev ir pateicība, kungs. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs. Lai plūst tevi. Cilvēki, kuri grib aizlūkšanu, nākiet priekšā. Svētais gars pieskaries. Cilvēki, kuri vēlas, lai pa viņiem aizlūst, lai svētā gara pieskāriens tavai dzīvē. Atbrīvošana, brīvība nāc priekšā. Ines, nāc aizlūkst. Ai, nāc šeit. Halleluja. Čīlā rabā kasā katā rālā namakījā. Halleluja, halleluja, kungs. Mēs pasludinām tavu uzvaru. Mēs pasludinām tavu uzvaru. Tavu uzvaru, Jēzus, šajā vietā. Tavu uzvaru par katru dzīvi, Jēzus vārdā. Kaules, ete mene rebede.